Zolitūdes traģēdijas pagaidu pieminekļa pakājē šovakar guldziedi un sveces. Uz stundu garu atceres pasākumu cilvēku pulcējas vēl pirms 5 vakarā. Jānis Dundurs šajā vietā zaudēja savu sievu Leoniju Apsīti. Es atbraucu mājās no darba, un te sāka uzreiz šitās te sirēnas kaukt. Es domāju, kas te notika pēc tam to. Nu, un sāk zvanīt sievai, domāju, viņai te, kas te noticis. Telefons neatbildēja. Es atbraucu te uz pie veikala, pie šitam te. Te iekšā vairs nelaida nevien, apkārt bija žoks jau uzlikts. Es tiem sargiem prasu, vai te ir mašīna vai nav sievas. Viņš paskatījās, mašīna ir. Tamāra Guseva, Larisa Gutāne, Juris Gutāns. Šodien Zolitūdē arī iededza gaismas starus un atkal pēc dažu gadu pārtraukuma skaļi nosauca katra bojā gaišā vārdu. Gan veikala darbinieku, gan pircēju, gan bojā gaišo ugunsdzēsēju glābēju vārdus. Tatjana izglābās. Es biju veikala novrūka jums piezvanīju uz savam draugam Artūram. Viņš atbrauca un kopā ar glābējiem izglāba mani. Jā, pēc tam mēs apprecējāmies. Tagad ir bērni. Jā, 2 gadiņi. Man ir salauzīta mugura kājā un bija saspiests kājas. Tur bija, man liekas, kādu līdz pusdiviem stundam. Tur zem tiem blokiem. Bojā gājušos dienesta biedrus pieminēja arī ugunsdzēsēji ar sirēnām un gaismām. Vilnis Šteinītis tolaik bija Rihārda Celmiņa priekšnieks. Tiklīdz uzzinājām, ka tas ir mūsu komandieris, ir cietis, ja vēl tobrīd vēl nezinājām, kad ir liktenīgi, bet uzzinājām, protams, tās emocijas divi tik spēcīgākas, kā varbūt parastā notikumā. Un jā, šobrīd varbūt tās emocijas mazliet ir noplikušas, bet, teiksim, atgriežoties šajā notikuma vietā, atkal atmiņā, protams, visus to atceros. Jā. Daudzi cietušie šodien interviju atsaka. Ārpus kameras norāda, ka nav apmierināti ar tiesu spriesto, saskaņā ar ko atbilstīgi tā laika likumdošanai. Novērst jumta sabrukumu, pamanot nesamērīgās jumta kopņu slodzes, varēja tikai ēkas būvu inženieris Ivars Sergets. Cietušo biedrībā uzskata valsts vainojama šādā nolaidībā, kas ļāva viena cilvēka pieļautai kļūdai novest līdz traģēdijai. Tāpēc līdz šim tiesu spriestais cietušo ieskatā nav taisnīgs. Vajadzību tiesām skaidrot lēmumus un strādāt saprātīgā termiņā uzsvēra arī valsts prezidents. Saprotam, ka daudziem cilvēkiem ir pamatot jautājumi, kāpēc šie spriedumi ir tādi. Tāpēc es domāju, ka viena lieta tomēr iesvarēja ir jāstrādā nedaudz ātrāk un jāskaidro šie te savi spriedumi daudz plašāk nekā varbūt tas vien otrreiz tiek darīts. Plus vēl, kā jūs teicu, tā ir tāda sajūta, ko es arī dzirdēju šodien no cilvēkiem šeit, ka viņi līdz galam nesaprot, kas un kāpēc tik ilgi. Bet vai ir droša pārliecība, ka nekad šāda traģēdija nevar atkārtoties? Esot uzlabota būvniecības uzraudzība, darīts daudz. Tā ir katra atbildība darīt visu iespējamo, lai tas neatkārtotos, teica premjere. Toreiz arī politiskās amatpersonas uzņēmās atbildību, tā kā arī politiski šis jautājums ir bijis ļoti jūtīgs, kas iepriekš pat Latvijas politikā nav bijis pieredzēts. Tā kā es domāju, skaidrs, ka tās sāpes neviens nevarēs dzēst. Mēs esam arī sociālās garantijas toreiz uzlabojuši ugunsdzēsiem, noteikti ir laiks skatīties tālāk. Ir pagājuši precīzi 10 gadi, un šodien pie pagaidu pieminekļa sveču un ziedu ļoti, ļoti daudz. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.